par nopelniem tautsaimniecības attīstībā, nozīmīgo ieguldījumu meža nozares attīstībā Latvijā, atzinības krusta komandiera godā tika iecelts valsts meža dienesta ģenerāldirektors Andis Krēsliņš. Tas nozīmē ļoti daudz, saņemt šādu atzinību ir ļoti patīkami. Es saprotu, ka viņi jau ir sanākusi kopā ne jau tikai no mana darba vien, bet faktiski kopā tā ir atzinība visam valsts meža dienestam par to, ka mēs sargājam mežu un rūpējamies par to, lai mežam būtu labi ikdienā. Vienmēr ir atsevišķas vietas, kurās, diemžēl, netiek izdarīts tas, ko īsti vajadzētu līdz galam izdarīt. Bet lielākie meža apsaimniekotāji strādā, manuprāt, labi un darbu padara labi. Valsts meža dienests ir stipri optimizējies, toties šīs funkcijas veids pietiekoši labi. Sabiedrība ar to ir apmierināta.